Izstādes trīs kuratoriem par iedvesmu savotu ir kļuvuši trīs lielo mākslas grandu diplomdarbi. Uz darbiem vēl īsti nevar ieraudzīt Borisa Bērziņa un Imanta Veco zoo mākslinieku parakstus. Vien Ilmārs Blumbergs parakstījis gandrīz nesaskatām uz sava diplomdarba gleznes. No dekorāciju metiem Raiņa Lugai Indulsa Nārī 1972. gadā. Pie vecmeistariem, pie tā, pie kā trīc sirsniņu visvairāk, sapratām, ka mums ir jāparāda nu, tā kā skatītājiem un arī studentiem, tiem, kas studē Mākslas akadēmijā šobrīd, kādi tad bija diplomdarbi pirms tiem 60-70 gadiem. Boris Bērziņa diplomdarbs koku pludinātāji no 59. Gada Kalniņa meistara darbnīcā. Viņš ir vedos šo diplomdarbu par spīti tai valdošu šajai varai, viņš tomēr ir glezniecību pāri visam nolicis. Imanta Veco zolā diplomdarbs sacās uz dzelzceļa uzbērumu, kurš ir tapis 60. Gadā. Es kā māksliniece pieredzēju Mākslas akadēmijā, viņš pavisam nesen vēl pasniedza, kā liela autoritāte. Tas, kā viņš stāstīja par krāsu un krāsu attiecībām, tas bija tāds dārgums. Meistari Boris Bērziņš un Imants Veco zols bija arī Mākslas akadēmijas pasniedzēji. Un viņiem pretī izstādīta mūsdienu akadēmijas pasniedzēja trīs mākslinieču – Amanda Ziemeles, Līgas Pundas un Maijas Kuršēvas darbi. Izstāde rosina arī dialogu par sievietes lomu pasniedzējas darbā. Kas īpaši Amandas glezniecībai, ka viņa pilnīgi no jauna redz to kā mediju telpā, ne tikai mākslas darbs kā suverēns autonomas objekts, bet būtībā kā viņa strādā caur šo objektu ar visu telpu, kurā viņš atrodas. Līgas Pundē pamatā strādā ar digitālo mediju mākslu, veidojot dažādu veidu izdrukus, gan arī digitālās mākslas projektus. Arī trīs gleznotājs kādreiz būs klasiķis, un studenti pētīs Amantas Ziemeles darbu interjera orgāns, Līgas Pundes Vesims ļoti garlaicīga spēle un Maijas Kuršēvas melnās līnijas. Māksliniece reflektē par to, kā domu varētu padarīt redzamu. Tā ir tā kā līnija un arī skulptūra, un tur piedalās arī gleznieciskas striepiens. Mākslas radīšanas stāsts trīs skatāms mākslas telpā pilota. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.